Kā var zināt, ka viss, ko māca katoļu baznīca, ir patiesība? Vai konsekrētās personas drīkst dejot salsu? Vai tetovēties ir grēks? Kāpēc Bībelē ir iekļautas tieši šīs grāmatas un ne citas? Priestera katehēze. Meklē atbildes uz ticībai svarīgiem jautājumiem katru darba dienu 9:00 no rīta. Radījumā arī Latvija klausītāji ir 9:07, ceturtdienā 23. septembrī ar tevi ēterā priesteris Pēteris Skudra. Un laiks katehēzei, šodien svinot svētā tēva Pio dienu, arī varam lūgt viņa aizbildniecību. Un šodien turpināsim mūsu tādu paralēlo raidījumu ciklu, kas ir veltīts sinodalitātei. Mēs otrdien runājām ar šeit ēterā par to, ka mēs gatavojamies bīskapu sinodei. Bīskapu sinode notiek ik 3 gadus, kuru sasauc pāvests un velta kādam tematam. Tad priesteris Pauls mums stāstīja par to, kas ir sinode, kāpēc šādas sinodes notiek, kas ir sinodalitāte, un šodien tad atkal tiekamies ar priesteri Paulu šeit ētrā. Labrīt! Labrīt! Priesteri Paulu, varbūt var mums divos vārdos atgādināt, kas ir, ko nozīmē vārds sinodalitāte un kāpēc mēs par to runājam tagad gatavojoties bīskapu šai sinodē. Nu, vārds sinode izriet no grieķu vārdiem sin kopā ar un hodos. Tas ir ceļš, tātad tas ir kopīgais ceļš, kuru Dieva tauta, kas ir baznīca, veids vēstures gaitā, tātad cauri vēsturei, var teikt tradīcijā, Dieva vārda labākā pazīšanā un arī baznīcas mācības skaidrošanā, kas balstās uz Dievu vārdu. Tātad lūk, nu tas ir ceļš cauri vēsturei, mēs esam šajā noteiktajā ceļā un nu, un tad šī kopīgā pieredze tātad vairāk ir tādā, bijusi tādā institucionālā veidā bīskapu sinodēs, bet šoreiz ir piedāvāts garīgs pieredzes process, tātad garīgā pieredze, kopīgā ceļa garīgā pieredze. Un tā ir vietējās baznīcās un aizsāksies jau 17. oktobrī, bet jāsāk gatavoties jau laikus. Jā, tāpēc arī mums ir šie raidījumi, kurus mēs šeit ar priesteri Paulu tiksimies otrdienās un varēsim pārunāt tad to, cik tālu ir šis gatavošanās ceļš, kāda ir tā mērķi, uzdevumi, arī tāds garīgais un teoloģiskais pamatojums. Un arī tu vari klausītā iesaistīties šajā sarunā, noteikti ceram uz taviem zvaniem, tavām īziņām. Tas, ko tu vari darīt, iesaistoties, ir pastāstīt par to, kā tu jūties iesaistoties baznīcā, vai tu jūties piederīgs baznīcai, vai tu jūties līdzdalīgs baznīcas misijā. Un tad vari dalīties ar savu pieredzi, kā tu piedzīvo šo savu piederību, savu līdzdalību baznīcā, vai arī varbūt tu nepiedzīvo. Varbūt tu jūties nu, nodalīts, ka ir baznīca un esi tu. Tad arī ar šo pieredzi tu vari dalīties. Mēs priecāsimies dzirdēt tavu pieredzi un to, kā, jā, varbūt arī starp rādījumu arī klausītājiem. Cik iesaistīti vai neiesaistīti mēs jūtamies baznīcā un cik līdzdalīgi esam tajā, vai mēs ejam kopā ar baznīcu, tā kā arī nozīmē šis vārds sinodalitāte, tātad iešana kopā ar. Un tu vari tad zvanīt uz numuru 67-969-131, arī raksti īziņas uz numuru 266-77-272. Un ļoti ceru, ka šīs
nu, šī stunda mums būs pilna ar izziņām un telefona zvaniem, jo tātad tu vari arī teikt to, ka es nejūtos tā, ka es ietu kopā ar baznīcu. Mēs varam tad arī uztaisīt tādu, nu, var teikt, pēc tam secinājumu, cik no mūsu klausītājiem jūtās iesaistīti un cik nejūtās iesaistīti. Tā kā arī tad, ja tev liekas, ka tev nav ko teikt, tu tā arī vari uzrakstīt, ka man šis viss liekas svešs, un tad tas arī dos to ieskatu, kāda tad ir tā šī brīža situācija konkrētajā mūsu baznīcā šeit Latvijā. Tālūk, tā kā sinodalitāte iešana kopā ar baznīcu atkal šīs dienas temats. Priestera katehēze. Meklē atbildes uz ticībai svarīgiem jautājumiem katru darba dienu 9:00 no rīta. Deviņi un 12 minūtes, tad atgādina klausītāji, ka šajā stundā liels uzsvars ir likts tieši uz tavu iesaistīšanos, tad tu vari zvanīt uz numuru 67969131 un īziņas tu vari rakstīt uz numuru 266777272 vai raksti e-pastu uz studija@rml.lv. Padalies par to, ko tu domā par to, ka mēs visi kopā ejam visi kā viena baznīca, vai tu jūties līdzdalīgs baznīcas misijā vai arī nē. Ja nē, tad vari varbūt padalīties ar to, kāpēc tev ir šāda sajūta, vai arī vienkārši uzraksti, ka es nejūtos līdzdalīgs. Un ja tu jūties līdzdalīgs, tad tu arī vari mums padalīties ar savu liecību, kā tu iesaisties baznīcas misijā un kā tu ej kopā ar pārējo baznīcu, tas varbūt var arī kalpot par iedvesmu kādam citam. Ieraudzīt šīs iespējas vai arī tad saskatīt, ka viņš jau ir daļa no šīs baznīcas un ir iesaistīts baznīcas misijā. Mēs pagājušo reizi, priesteri Paul, šeit runājām par to, ka ir tātad paredzēts gan tātad vietējās teritorijās apzināt draudzes, diecēzes, šos draudžu locekļus, ticīgos, kā viņi jūtās piederīgi baznīcai, tad šie visi nu, secinājumi tiks apkopoti un iesniegti tālāk tādā kontinentālā līmenī, un tad pēc tam bīskapiem jau šajā gala tikšanās reizē, kas notiks 23. Gada rudenī. Katolis LV vakar ir nopublicējis divus dokumentus, kuri tiks prezentēti oficiāli 4. Oktobrī svinot Svētās Terēzes no bērna Jēzus piemiņas dienu kopā ar semināristiem. Mēs šo svēto misiju arī translēsim šeit rādījumā arī ētrā. Kas ir šie dokumenti un ko cilvēki var tajos izlasīt? Nu, vispirms tās ir vispārējās vadlīnijas, kuras palīdz vispārējai baznīcai saprast šo sinodālo kopīgā ceļa pieredzi, un manuprāt, es būtu vērts nu, katram izlasīt. Mēs arī ceru, mēs iesim cauri šim dokumentam. Jā, nu, manuprāt, tur pats svarīgākais varbūt ir vispirms tos mērķus pārdomāt, un tad arī to, nu, kā šis kopīgais ceļš, šī pieredze ir pamatojama svētajos rakstos. Jo dažkārt liekas, nu jā, mēs te kaut ko te runājam, bet tas ir, nu, kaut kas tāds, nu, nav saistīts ar cilvēku ikdienu. Bet varbūt mēs neesam par to padomājuši, cik dziļi Dieva vārdā un arī baznīcas vēsturiskā pieredze ir šis garīgais kopīgais ceļš. Kuru virza svētais gars. Tad tas ir garīgs process, bet nu viņš ietver šo, var teikt, nu, ne tik garīgo, bet arī cilvēku attieksmes sagatavošanu. Jo šī etapā jau vissvarīgākais būtu tiem, kurus uzrunā šī pieredze, kuri vēlas dalīties nu, ne tikai radio, bet arī konkrēti savās draudzēs vai kopienās, vai arī diecēzes līmenī, iespēja robežās, nu, ka viņi pieteiktos pie saviem prāvestiem, nu, rosinātu
viņus. Un izrādīt iniciatīvu, sakot, nu mēs esam ieinteresēti tajā, mēs gribam palīdzēt jums organizēt šīs tikšanās. Vai arī, nu, arī centralizēt, varbūt, var piezvanīt uz koordinācijas centru. Tātad šis numurs ir 288-11-606, un varbūt arī piedāvāt kaut kādu savu palīdzību. Ja? Tātad tas ļoti noderētu, tā ir praktiskā, konkrētā iesaistīšanās. Un nu, šos dokumentus jau būtu vērts visus izlasīt, bet es ieteiktu nu, pārdomāt sevišķi to, kā šeit iet raksturota šī Jēzus ļaužu pūļa un apustuļu savstarpējā darbība. Ka, tātad mēs vēlamies attiecības ar Jēzu, ja mēs esam kristieši, jā. Bet ļoti svarīgi ir arī ņemt vērā to, ka klāt ir apustuļi, vismaz tā liecina svētie raksti, un arī ļaudis, tātad, kuri pulcējas ap Jēzu. Un arī nu, ir vēl viena darbības persona, kuru šeit izceļ papildus darbīgā persona, ir arī nu, pretinieks, var teikt, kuru Bībelē sauc arī par Satano, Sātanu vai Velnu, kurš arī nu, var būt kā pretēju attieksmu veicinātājs. Tā kā lūk, tas ir ļoti interesanti, ja, kad nu, tātad ir Jēzus, ir apustuļi, ir ļaudis, ir arī šis nu, apslēptais diezgan viltīgais pretinieks, un es domāju, ka cilvēkiem būtu nopietni jāpārdomā, ja, vai es esmu atvērts sadarboties, nu, ne jau ar to pretinieku, bet ar apustuļiem, konkrēti tie ir bīskapi un tie, kas ņem dalību bīskapu kalpošanā, vai es esmu atvērts tiem ļaudīm, kas ir kopā ar mani, ar kuriem es varbūt sastopos ikdienā nenovēršami, kaut vai veikalā piemēram arī. Mēs taču dodamies uz veikalu, un arī, ja ir rinda, mēs stāvam, tas arī zināms ceļš, zināms virziens. Jā, tie ir ļaudis, jā, kuriem ir dažāda pieredze, bet ir arī kopīga pieredze, protams, zinot mūsu konkrētās situācijas, tā ir arī kopīga pieredze, kopīgs ceļš. Lūk, un tad ir arī šis nu, apslēptais, maskētais, varbūt pretinieks, kurš mūs iespaido, un tad, vai nav tā, ka bieži vien mēs tā koncentrējamies uz to pretinieku, mēs koncentrējamies uz to negatīvo, dažkārt mēs piedāvājam tam negatīvam tik lielu spēku, ka mēs neredzam to pozitīvo. Tas, ko pāvests Francis sauc par nolemtības praviešiem, ja, kas redz tikai... To, jā, kas... iespējams, jā, jā. Nolemtības praviešiem, jā. Tātad, kad mums ir svarīgi, tātad, manuprāt, tur pārdomāt kopā ar Dievu vārdu, ka mēs visi esam šajā kopīgā ceļā ar Jēzu. Tātad, gan apustuļi, tie, kas ņem dalību apustuļu kalpošanā, bet arī ļaudis, kuri tiecas pēc Jēzus, bet ir arī šis pretinieks. Es domāju, ka noderētu pārdomas par to. Jā, jo dažkārt mēs... Nu, redzam to negatīvo. Tas var būt viens no lielākajiem šķēršļiem, viens no lielākajiem kārdinājumiem šī ceļa pieredzē. Kad mēs redzam tikai slikto, mēs redzam tikai šķēršļus, mēs redzam tikai problēmas, un starp citu šis dokuments arī uzsver, ka garīgā pieredze, kopīgā ceļa pieredze nav tagad celt problēmas vai debatēt, vai arī līdzīgi saimai tur tagad veidot vairākuma vai mazākuma frakcijas. Bet tā ir garīgā pieredze, tā ir dalīšanās, atklājot, ko Dieva vārds mums saka. Un šeit arī ļoti noder no apustuļu darbiem, desmitā nodaļa, kur tātad Pēteris satiekas ar Korneliju, tas ir apustuļu darbu desmitā nodaļa. Tu arī varētu pārlasīt un pārdomāt, kā tātad Pēterim ir sava pieredze, Kornēlijam ir sava pieredze, bet Dievs darbojās ar viņu pieredzi tādā veidā, ka viņi satiekas un notiek baznīcas atvēršanās
jaunām iespējām. Un tagad, ka ja to pieredze arī jāpārdomā būtu attiecībā uz mums. Mums katram sava pieredze, bet mums ir jāsastopas, lai varētu atvērties kaut kam jaunajam. Lūk, tāpēc ir arī šī sinodālā pieredze. Es domāju, ka Dieva vārds un šie konkrētie piemēri vislabāk var mums nu, kaut kā uzrunāt to un mācīt mūs uz to, kas mums tagad svarīgākais. Jā, lūk, mums ir arī pirmā atsauksme no kādas anonīmas klausītājas, kura saka, es nejūtos piederīga baznīcai. Esmu uzticīga Radio Marija Latvija, lūdzos kopā Rožu kroni, mises, klausos priestera katehēzes un vēl dažus citus raidījumus, bet tālāk cilvēks tad nejūtas piederīgs. Arī citi tad klausītāji noteikti varat iesaistīties. Es esmu pilnībā pārliecināts par to, ka mums šobrīd klausās vairāk par vienu klausītāju. Tātad vai tu jūties vai nejūties piederīgs baznīcai un kāda ir tava pieredze, ejot kopā ar baznīcu? Šobrīd tad vairākums, nu vai arī vienīgais, tad mūsu klausītājs jūtās nepiederīgs baznīcai. Un te arī Katolis LV raksta, ka šī sinodālās pieredzes posms, kas sāksies 17. oktobrī šī gada, tad notiks sarunas ar draudžu pārstāvjiem, īpaši tiem, kas jūtas atstumti vai neiesaistas baznīcas dzīvē. Kā jūs plānojat iesaistīt šos cilvēkus un kā mēs varētu aizsniegt viņus un dzirdēt to viņu viedokli? Bet pirms priesteris Pauls mums atbild, dosim vēl klausītājiem vārdu, kas mums ir piezinījis. Lūdzu. Nu, gribu pateikt. Halo. Es gribu pateikt. Jā. Tagad jau priesteris runā, vai tad tagad var runāt? Var. Lai slavēts Jēzus Kristus. Mūžīgi slavēts. Jā, tad kā jā, būtu jūs pieredzi? Jā, lai slavēts Jēzus Kristus. Mūžīgi mūžam slavēts. Tā, es gribēju pateikt tā, ka mums bija tāds neokatekumālais ceļš, kur mēs varējām dalīties, ja, pateikt, kā mēs jūtamies, ko mums uzrunā Dieva vārds. Mēs gatavojam ievads tam tēmam konkrētam, visam, kas Bībelē ir paredzēts. Tenen jums. Bet tagad ir tā noticis, ka nav nekāds ceļš, ka nepiedara vairs baznīcai. It kā nepiedara. Nepiedara ne pie uzkopšanas, nepiedara ne pie dievvārdu pārunašanas, nepiedara ne pie rožkrona, nekur nepiedara. Jāsēdēs to tā kā svētbildei. Un ja nevar nosēdēt tā, tā jāiet ārā. Skaidrs. Tātad, jā, mēs redzam to, ka kopienas pieredze palīdz izjust to piederību, un ja nav kopienas, tad nejūtam šo piederību, bet jā, tad kā mēs varētu aizsniegt šos cilvēkus, kuri ir jūtās, teiksim, atstumti vai neiesaistās baznīcas dzīvē, kā viņus mēs varētu uzklausīt to viņu pieredzi? Nu, vispirms ir jāceļšas, caur draudzēm vai diecēzes līmenī. Nu, diecēzes līmenī mēs plānojam tad arī konkrēti caur cilvēkiem, ar kuriem mums jau ir saikne, caur šiem cilvēkiem uzrunāt citus cilvēkus. Tātad mums ir, manuprāt, ir jāatrod kāds cilvēks, kurš, nu, ar kuru jau mums ir saikne, un tad caur šo cilvēku uzrunāt pēc iespējas vairāk citus. Tad, protams, arī ar masu mēdījiem, nu, tātad, vai tas ir draudzes līmenī, kur notiek, varbūt, tas, nu, es, piemēram, zinu, Siguldas draudze ir tas teritoriālā pārstāvniecība, kur tātad ir draudžu pārstāvi apzina šos cilvēkus šīs dažādās situācijas konkrētā teritorijā. Nu, diecēzes līmenī, es to redzu kāds ar konkrētiem cilvēkiem, ar kuriem mums ir saikne, kuri ir uzrunāti, un viņi uzrunā pārējos. Jā. Un, protams, tas ir arī ar mediju palīdzību.
ka tas ir izziņots, ka tas ir arī pareizi izskaidrots un stādīts priekšā, ja, jo nu, mums skaidri jāapzinās tie mērķi, ka tā nav cilvēku, kā saka, nu, tāda kaut kāda vardarbīga iesaistīšana, protams, ka tas ir garīgs process, bet tas nav arī debates, ka, un nav arī aptauja. Pāvests arī tagad nesen uzsvēra, ka šī nav aptauja. Kad mēs tagad veiksim aptauju, ja, nu, aptauju jau var veikt arī pa telefonu, vai aptauju var veikt arī pa pastu, protams. Tad tā ir dalīšanās ar savu pieredzi. Tieši tā, un tā ir tiešā dalīšanās. Protams, izņēmuma gadījumā, protams, ka var būt kaut kas tāds ar attālināti, bet tā ir tiešā dalīšanās. Jā, kad cilvēki sastopas, tā ir sastapšanās arī. Tā ir tieša sastapšanās, kāda bija Pēterim ar Korneliju. Ja mums ir vēl kāds zvanītājs, lūdzu. Lai tev slavēts Jēzus Kristus, zvana Ginta no Siguldas, un es par šo piedarību baznīcē noteikti gribu apliecināt, kad manās sajūtās, es, protams, jau sākumā tā piedarība tai mazai, tai kopienai, tai savai draudzei, bet caur to arī šī piedarības sajūta ir visai lielajai, plašajai baznīcai. Un par šo kopīgo ceļu arī man tas stāsts nav gluži no bērnības, kad es esmu šeit arī tie pirmie soļi, lai sajustos kā viens no šīs draudzes locekļiem. Nu, man pašai savā pieredzē tas bija tas vienkārši ļauties, ja kāds nāca uzrunāja. Es īsti nesapratu, un, protams, tā sākumā kādreiz tur bija visas citas lietas likās daudz būtiskākas un svarīgākas. Kaut kā, nu, pateicība Dievam man sirdī deva to sajūtu, vienkārši ļaujies. Nesapratīs vienreiz, otrreiz, trešoreiz, un noteikti šobrīd jau vairāk 10 gadu garumā, tas, protams, ir attaisnojies. Un šobrīd arī mana sirds deg par šo kopīgo vieno to ceļu visiem kopā, un visvairāk jau gribās tos, kas sev apkārt ir rinkīšos cilvēks, arī gūt šo kopīgo pieredzi, un, protams, kā jau priesēt saka, nevar neko ar vāru, ļoti gribētu tos iedrošināt, ja kāds nāk un aicina un tajā padalīties un iet šeit kopīgi ar dažādiem līdzekļiem, visdažādākiem stāstiem, kā mēs liecam, kā mēs uzrunājam, kā mēs aicinam tiem, kuriem tā sirds deg par to kopības sajūtu, nu, atrast to brītiņu un pateikt kādreiz jā un aiziet, nevienu jau ar varu nekur, ne tur, ne piespiest, visas stāsts vienkārši, jo noteikti nekas nesanāks, kamēr es pats tajā neiesaistīšos, un ja cilvēks nejūtās piederīgs, nu visticamāk, ka cilvēks neiet un nav tajā visā kopībā. Nu, drusiņi tas no savas puses ir jāapsver, to nekad nevar izdarīt kāds cits, lai gūtu šo kopīgo pieredzi. Šajā laikā tā mēs arī iet šo kopīgo ceļu. Jā, paldies par šo dalīšanos. Tad jūs jūtaties piederīgi? Es jūtos piederīgi. Jā, paldies. Tad lūk, mums ir trīs cilvēki, kas nejūtās piederīgi un divi, kas jūtās piederīgi, jo mums ir arī atsūtīta šāda īziņa. Labrīt, nu jau kādus 4 gadus nejūtos, ka ietu kopā ar baznīcu, un tas ir skumji. Šogad aprit 30 gadi, kopš Jēzus mani aicināja sekot viņam. Iemesli tam ar vien lielākai atšķirtībai ir vairāki. Viens no galvenajiem ir tas, ka nepazīstu tādu dievu, kādu tagad sludina manā draudzē. Tas ir arī iemesls, kāpēc nevēlos nevienu aicināt līdzi uz misi. Lai Dievs mums visiem ir žēlīgs, ka paliekam pie viņa un dzīvojam viņā. Tad acīm redzot, tas ir saistīts ar nu, attiecībām ar priesteri, un tad ir arī kāds atsūtījis vienkārši jā, ka viņš jūtās piederīgs. Tad šīs savstarpējās draudzes attiecības vai draudzes locekļu attiecības arī ietekmē to, vai mēs jūtamies piederīgi baznīcai vai nē. Jā, un man patika tā Gitas teiktais, ka jāļaujas. Mm. Jāļaujas garam sevi vadīt, jo tāpat bija ar Pēteri. Pēteris, apustuļu darbu 10. nodaļa, viņš jau arī bija tāds, nu, savu priekšstatu cilvēks. Viņam pat bija zināmas bažas, kas nu tagad notiks, tagad pieņemot Korneliju, bet viņš ļāvās gara vadībai. Un es domāju, tas ir ļoti, ļoti svarīgs faktors, kad mēs šeit nemēģinām iepriekš jau kaut ko gatavu tagad stādīt priekšā. Bet mēs ļaujamies šim procesam un ļaujam
īstenībā arī Dieva vārda mūs vadīt un arī šķīstīt mūsu Dieva tēlu. Nu, te gāja runa par Dieva tēlu, ja? Mm. Tātad, nu, Dieva tēls jau arī varēja būt ļoti savāds arī Kornēlijam, vai ne? Mm. Kā pagānam, vai ne? Tātad, atšķirībā no Pāvila. Lūk, un tātad, nu, es domāju, kad ir jāšķīsta šis Dieva tēls, un tas notiek pateicoties arī kopīgajam ceļam. Mm-hmm. Kad mainās šis Dieva tēls, un Dievs kļūst, nu, viņš kļūst personīgāks, viņš kļūst labvēlīgāks, nu, cilvēkam veidojas dziļa personīga saikne. Un tas notiek Svētajā garā. Jā, klausītāji, tad arī tu vari zvanīt uz numuru 67969131, arī rakstīt īziņas uz numuru 266-77-272 vai rakstīt e-pastu uz studija@rml.lv un dalīties ar to, vai tu jūties piederīgs vai nejūties piederīgs baznīcai. Šobrīd ir tā, ka vairākums no mūsu klausītājiem nejūtas piederīgs kopējai baznīcai, ka tā ietu vienu ceļu. Šobrīd trīs cilvēki nejūtās un divi jūtās piederīgi un tad arī labprāt uzklausītu citu mūsu klausītāju viedokli. Kamēr jūs dalaties ar savu pieredzi, rakstat īziņas, sazvanat studiju, atskaņosim Marijai veltītu dziesmu un tad pēc tam arī ieklausīsimies gan jūsu pieredzē, gan arī tad, ko mēs varam lasīt šajos dokumentos, kas ir publicēti Katolis LV. Mana māte, es nāku ievainots, salausts un skūts. Tev pie kājām, mana karaliene nāku, lai mīlestība apklāj manas brūces. Tu mana, tu māte, tu brīnišķā, tu patvērums, tu gaismā, tu skaistā. Tu mana, tu māte, tu brīnišķā, tu gaismā. Kājā mana māte es nāku, ievainots, salausts un skūč. Tev pie kājām mana karaliene nāku, lai mīlestība apklāj manas brūces. Rīta katehēze. Ēterā priesteris Pēteris Skudra. Ir 9:35 minūtes. Sarunājamies šodien ar priesteri Paulu par sinodālo ceļu, par to, vai mēs jūtamies vai nejūtamies piederīgi kopējam baznīcas ceļam. Un šobrīd tā statistika starp mūsu klausītājiem ir 3-2. Lielākā daļa nejūtas piederīga, bet es ticu, ka mums ir noteikti vairāk klausītāji, kuri tad var izteikt to savu viedokli un arī, jā, ja kāds vēlas, var padalīties arī, kāpēc viņš jūtas piederīgs vai nepiederīgs baznīcai, kas tas ir par iemeslu, tad tu vari droši klausītāji zvanīt uz numuru 67
969131, arī rakstīt īziņas uz numuru 266-77272. Un, jā, priesteri Pauli, tad ir divi dokumenti publicēti latviešu valodā, Katolis LV mājaslapā. Tur ir arī rakstīts, ka 4. Oktobrī tu viņus prezentēsi ar kādu nu, tādu priekšlasījumu, tad par ko ir šie dokumenti un varbūt tādu kaut kādu kopsavilkumu tu mums var iedot, kas ir jāņem vērā lasot šos dokumentus? Nu, vispirms tātad, kā jau runāju, būtu jāpievēršas Dieva vārda nozīmei, kā Dieva vārds sevišķi apustuļu darbi mums pamato šo kopīgo ceļu, lai gan tas bibliskais pamats ir daudz plašāks, jau, protams, bet no apustuļu darbi varētu būt tā grāmata, ko varētu arī cilvēki varbūt individuāli lasīt, padomājot to ceļu, kāda bija baznīcai, un kuru mēs turpinām. Nu, vēl varētu pārlasīt to sadaļu, kas attiecas uz līdzdalībniekiem. Proti, ka līdzdalībnieki mēs esam visi, un tātad ne tikai tie, kurus mēs varbūt gribam sastapt, bet kurus nenovēršami sastopam, bet varbūt bieži mēs viņus nepieņemam, noraidam, kaut kādu iemeslu dēļ. Kas tie būtu par cilvēkiem, piemēram? Tie varētu būt kaut vai trūcīgie, tie varētu būt kaut kādi mums nepatīkamie pat draudzes locekļi, varbūt pat priesteri, vai nē, arī varbūt. Kad mēs uzskatām, nu, labāk, lai viņš iet savu ceļu, nesēju savu ceļu, apmēram tā. Vai arī, nu, varbūt ir gadījumi, kad mēs arī apējam otru cilvēku, apējam apkārt, nu, vai garīgi, vai pat geogrāfiski, ja mēs apējam apkārt, jo labāk mums negribētos satikties ar šo cilvēku. Bet mēs tāpat ejam kopīgu ceļu. Piemēram, ja kristietis, mēs taču ejam pie Dieva galda. Nu, un dažkārt vai nav dīvaini, kad mēs ejam visi pie Dieva galda, mēs visi saņemam komuniju, bet gadās tā, ka mums nav vēlmes otru sastapt. Nu, tādi gadījumi var būt, vai ne? Nu, un tāpēc šeit ir, manuprāt, svarīgi pārlasīt arī tās attieksmes, nepieciešamās attieksmes pie līdzdalības sinodālajā procesā, tātad padomāt par to attieksmi, vai mēs esam atvērti uz mainīšanos, vai mēs esam atvērti uz to, lai saprastu, ka nu, mums ir jāmācās, ja nav kādā dzīves stāvoklī vai vecumā mēs esam, un mēs varam mācīties no cita cilvēka, kuru sastopam. Lūk. Tātad tā ir atvēršanās. Tā ir ieklausīšanās. Nu, un arī tas ir dialogs. Jā, mēs saprotam, ka dažkārt ar to dialogu ir diezgan grūti, arī laicīgā sabiedrībā, bet, nu, mums tomēr kristiešiem vajadzētu vairāk piestrādāt pie tā. Un gars mums palīdzētu uz to. Nu, un tad arī noderētu iespējamie šķēršļi vai kārdinājumi, kuri te tiek uzskaitīti. Tātad kopumā 9 tādi kārdinājumi, kādi mums var būt. Es domāju, ka tie arī ir aktuāli. Kādi, piemēram, jā, tur ir nu, daži minēti, jā. Nu, piemēram, kārdinājums vadīties pašam, nevis ļaut sevi vadīt Dievam. Jā? Vai, piemēram, kārdinājums, kā jau minēju, redzēt vienīgi problēmas. Nevis tos izaicinājumus pozitīvā veidā. Vai arī, piemēram, kārdinājums uz konfliktu un šķelšanos. Es domāju, tāds var būt ļoti, ļoti spēcīgs kārdinājums. Ja mēs esam tādā konflikta attieksmē, vēl šķelšanās attieksmē. Lūk, un arī kārdinājums ieklausīties tikai tajos, kuri jau ir iesaistīti baznīcas aktivitātēs. Tātad nevis skatīties plašāk. Nu, tātad tādi kārdinājumi var būt, vai ne? Tātad es ieteiktu nu, to
varētu to pārlasīt un padomāt, nu vai man ir, vai man nav tāds kārdinājums, un nu, ja man ir, tad nu, jālūdzās, lai Dievs glāb no tā, nu lai atbrīvo, lai mēs pārvaram. Tā varētu būt kā tāda iespēja jūs sirdsapziņas izmeklēšanai. Es domāju, jā, kad tas tiešām sevišķi tiem, nu, kurus var uzrunāt šī kopīgā ceļa, var teikt, virzīšana draudzēs, jo tas tiešām noderētu, ka draudzēs būtu ne tikai prāvests, bet arī būtu kaut kāda komanda, kuri būtu atvērti šai pieredzei. Ja, un tad arī būtu tiem, kas ir atvērti, jāapzinās šo kārdinājumu iespējas. Jo kārdinājumi var būt, un tie jau izriet no mūsu bieži vien negatīvās pieredzes. Ja? Un tad, ka mēs sākam tomēr ar sevi, arī mēs skatāmies uz sevi vispirms, nu, kāpēc es mani tāda attieksme, kāpēc mani pretestība, piemēram, šai kopīgā ceļa pieredzei. Tad gan ieklausīties svētajos rakstos, kā tie mums īpaši apustuļu darbi aicina raudzīties uz šo pirmbaznīcu, kas gāja kopā, tad arī iespēja izvērtēt savu sirdsapziņu, kas ir varbūt tie kārdinājumi, kuriem es padodos, kas pretojās šim kopīgajam ceļam un piederībai baznīcai, tad paturpināsim vēl ar dažām īziņām, kas mums ir atsūtītas. Lidija raksta, lai ir slavēts Jēzus Kristus, piederu baznīcai. Varbūt cilvēki jauc konkrēto draudzi ar visu katolisko baznīcu, ka tā tad, jā, vēl vienas konkrētās draudzes pieredze, nu, nenozīmē visu baznīcu. Tad vēl kāds cits klausītājs mums raksta, tā ir klausītāja, jūtos piederīga baznīcai, lielai vienai svētai katoliskai un apustuliskai, problemātiski ir ar vietējo draudzi. Es eju, lūdzos, cenšos kaut ko darīt, tomēr manās sajūtās ļoti daudz, kas atkarīgs ir no priestera. Tātad, lūk, cilvēki jūtās piederīgi baznīcēm, bet viņi nespēja šo piederību varbūt izdzīvot savā konkrētajā kopienā. Un tas ir arī saistīts tad ar priestera personu, kas ir atbildīgs par draudzi. Kāds cits mums raksta, manuprāt, pēc iespējas būtu jāiesaistas baznīcas dzīvē un kalpošanā, piemēram, lūkšanu grupā, baznīcas uzkopšanā dziedot korī vai citādi, un tad noteikti piederības sajūta būs. Es jūtos piederīga, jo neskatoties uz cilvēcīgām baznīcas nepilnībām, tās, kuram mēs sekojam, ir Kristus, un viņš ir pilnīgs. Paldies arī par šādu īziņu. Kāds mums raksta no Rīgas svētās trīsvienības baznīcas, kura ir ļoti atsaucīga draudze, tāpēc parasti visi līdz pēdējai slavētāja dziesmai turpina klausīties Dieva vārdu. Cerībā varbūt skanēs vēl, tad lūgt caur draudzes kopienu tomēr cilvēki piedzīvo šo piederību. Kāds saka, ka viņam prāvests ir pateicis, ka tu traucē, tā lūk, tad tas droši vien neveicina īpašu piederību. Tā mums tad vēl ir atsūtīti Anda rakstīziņu. Labrīt, priecājos par šī rīta katehēzi. Patika jau pirmais skaidrojums par vārdu sin un hodos nozīmi. Paldies, ir labi dzirdēt skaidrojumus un ir labi arī tos atkārtot. Paldies, Anda, par šo izziņu. Un Viktorija mums raksta, pateicos Dievam par baznīcu, par priestriem un jūtos ļoti piederīga baznīcai. Tāda, lūk, tad šādas ir atsauksmes. Šobrīd tad mums ir 7 klausītāji, kas jūtas piederīgi, 3, kas jūtās nepiederīgi baznīcai, tad vēl ir laiks kādam, ja kāds grib pateikt savu viedokli, padalīties savā pieredzē, vēl var paspēt mums piezvanīt uz ēteru pēdējās minūtes vai atsūtīt kādu īziņu vai e-pastu. Bet ir arī otrs dokuments, kas attiecās uz mūsu lokālo situāciju, tad
ar ko tas atšķirās un kas ir atrodams šajā dokumentā, ar ko, tiksim, Latvijas situācija atšķirās no vispārējās? Nu, Latvijai ir četras diecēzes. Un šis dokuments, šis otrais dokuments, kas ir Katoļu LV, attiecas tikai uz Rīgas arhidiecēzi, ja? Jo, nu, šeit, protams, es saprotu, ka ir viena svēta katoliska un apostoliska baznīca, bet ir arī vietējās baznīcas un arī apostoļu darbos, starp citu, baznīcas ir daudzskaitlī pārsvarā, tātad pie Pāvila arī. Tātad tā ir vietējā baznīca. Un vietējā baznīca tas ir tur, kur ir vietējais bīskaps, mūsu, un mūsu gadījumā arhibīskaps, un viņš ir izdevis saistošas normas, kuras būtu arī jāizlasa un jāievēro īpaši tiem, kuri ir atbildīgi par konkrētām jomām, lai tas process, nu, lai viņš būtu, kas saka, tādā veidā izvērsts, ka, nu, cilvēki varētu runāt un nebaidītos par kaut kādām tur, nu, tur informācijas izplatīšanos, tur, nu, tādām praktiskām lietām, no kuras arī var satraukt cilvēkus, jā, nu, jo tai jābūt tādai pozitīvai garīgai pieredzei, kurā ir dalīšanās arī par negatīvo, protams, bet, nu, tas nav paredzēts, piemēram, video vai audio ierakstiem, jā, un tas nav paredzēts izplatīšana internetā. Jā, par to būtu jāpieraksta, bet būtu jāpieraksta. Jāpieraksta būtu pozitīvās reakcijas, negatīvās reakcijas un jauktās reakcijas. Nu, tas ir, nu, jauktās reakcijas tad, kad nav piemēram, tu skaidrību, vai tas pozitīvi vai negatīvi. Ja? Tad ir tikai tās reakcijas, tās būtu emocionālās reakcijas, tās būtu liecības, kas atklājas pie dalīšanās, ja? Neizceļot cilvēku identitāti. Nu, to, teiksim, vārdu, uzvārdu vai kaut kā. Tad ir vispārējās šīs baznīcas norādes, un tad arhibīskaps ir piemērojis, kā viņš gribētu redzēt, lai šis ceļš notiek šeit. Nu, tieši tā, tieši tā, jā, tā viņš grib redzēt to. Skaidrs. Dodam vārdu klausītājiem, kas mums ir piezvanījis. Lūdzu. Lai slavēts Jēzus Kristus. Mūžīgi mūžam slavēts. Es domāju, ka es jūtos ļoti piederīga draudzei savai, bet es kādu laiku biju bez draudzes, jo pārcēlās dzīvot no Latgales uz Zemgali. Un tieši tā kā jūs skaidrojāt to svešvārdu, kad tulkojums ir kopā. Jā. Un priekš manis tas ir ļoti, ļoti svarīgi, kad man ir piederība šai draudzei, jo apmēram 20 gadus es nevarēju atrast sev piederību draudzei. Ja tā bija liela pilsētas baznīca, kur tā kā, nu, es jūtos kā svešais, bet tagad, kad es esmu citā draudzē, tad es jūtu šo kopības sajūtu, un tas tiešām ir ļoti, ļoti svarīgi būt kristiešiem kopā. Sakiet, jo, lūdzu, tad, kas jums dod to kopības sajūtu, piedarījums? Tas, kad mums nav daudz, mēs neesam liela draudze, tas, kad mēs satiekamies, redzam viens otru, pasmaidam vai pajautājam, kā veicās, vai arī iesaistam dažādos pasākumos, kas notiek, piemēram, alfa kurs, ja. Nu, tādas gan mises kopīgās, gan arī ārpus mises laika notiek sazināšanās. Skaidrs, tāda personisku kontaktu uzturēšana arī tāda. Jā, jo, nu, tur, kur es dzīvoju, tur kaimiņos neteiktu, ka man ir kristieši, ja. Un tas ir ļoti svarīgi, kad tu tici Dievam, lai tu arī būtu kontaktēšanās ar cilvēkiem, kas arī tici Dievam. Tas ir ļoti svarīga šī komunikācija, jo mēs esam bara cilvēki, mums tas ir ļoti svarīgi. Jā. Tas tā ir. Skaidrs, liels paldies. Un es jūtos piederīga ļoti, ļoti savai iecavas draudzei. Prieks dzirdēt. Jā, paldies ar Dievu. Ar Dievu.
Ja tālūk, tad personisko attiecību uzturēšana tad arī ir tā, kas ļauj piedzīvot piederību. Arī Valentīna mums raksta, jūtos piederīga baznīcai un esmu ļoti pateicīga Dievam, kā viņš mani pārveido un vada pat ticības ceļu. Ļaujos viņa darbībai, un tas nevar notikt bez baznīcas, bez priestera. Jāieklausās savā sirdī un jāmaina sevi, atsakoties no savām iegribām un vairāk ieklausoties, ko prāvests māca. Baznīca ir manas mājas. Valentīna, liels paldies arī par jūsu īziņu. Un Iveta raksta, jūtos piederīga savai baznīcai, dziedu svētā Franciska draudzes korī. Esam vienoti svētajā garā, mums ir brīnišķīgs prāvests un arī komandā ap viņu. Paldies, Iveta! Tālūk, tad mums ir 10 cilvēki, klausītāji, kas jūtās piederīgi baznīcai, visbiežāk tad arī izjūtot piederību konkrētiem cilvēkiem konkrētā draudzē. Un ir 3 cilvēki, kuri nejūtas piederīgi, kaut arī turpina tomēr apmeklēt baznīcu, apmeklēt svēto misi. Tad, jā, es domāju, ka mēs varam arī ar šo noslēgt šoreiz šo katehēzi. Mēs tad atkal tiksimies nākamu otrdien, vai ne? Un tad mēs varēsim tā jau varbūt arī smalkāk iet cauri šiem dokumentiem, kas ir izdoti, kas ir iztulkoti latviešu valodā. Un cerams, ka arī tad mūsu klausītāji lasīs kopā ar mums, un mēs varēsim kopā tad šos dokumentus komentēt un iedziļināties tajos. Nu jā, un būtu svarīgi, ja arī jau klausītāji tieši sāktu jau kontaktēties ar saviem prāvestiem par šo jautājumu, un tad mēs gribētu zināt arī viņu pieredzi. Jā, ka, nu, šī sagatavošanas etapā, jo vispirms šis sagatavošanas etaps ļoti svarīgi, kad jau tiek domāts par to, ko draudzēs mēs darām attiecībā uz šo pieredzi. Te ir teikts, ka 17. oktobrī sāksies gatavošanās, kā tas izpaudīsies. 17. oktobrs būs kaut kāds, nezinu, īpašais pasākums, vai tas ir vienkārši diena, kad mēs aicinām draudzes sākt? Nē, nu līdz 17. oktobrim ir gatavošanās, un ar 17. oktobri jau sākas tas process, jo arhibīskaps svinē svēto misi. Svētā Jēkaba katedrālē pulksten 11. Un tad tas process, var teikt, formāli aizsāksies. Bet tas nenozīmē, ka pēc 17. nevar tāpat gatavoties, bet mēs arī katedrālē plānojam vēl to gatavošanos oktobrī, vēl prezentāciju oktobrī, un tad reāli tās dalīšanās sāksies novembrī. Tātad mums būs 5 mēneši, kad būs realitās dalīšanās, bet, vai satikšanās tieši par šo mērķi, ja? Bet sagatavošanās un vēl draudzes ievadīšana, nu tā jau var turpināties, protams. Skaidrs. Jā, tad mums ir vēl viena īziņa pienākus arī beidzot no kādu vīriešu klausītāju. Jūtos piederīgs. Esmu piederīgs Kristum, tad arī esmu piederīgs baznīcai, kas ir Kristus klātbūtne, devēja un sakraments pasaulē. Paldies arī par šo īziņu un vēl pēdējā īziņa šajā raidījumā. Jā, veselas 2 īziņas mums ir atsūtītas. Dieva vārds dod katram cilvēku, uzrunā katru cilvēku, ka jāieklausās, ko Dievs saka arī caur svētajiem rakstiem ikdienas dzīvē nepatīkami, ka priesteris neuzskata sevi par Dieva kalpu, bet par pašu Dievu un pat te, ka tie, kas domā savādāk, lai pazūd no draudzes, tad atkal redzam attiecības ar draudzes priesteri, cik lielu lomu spēlē. Un es kāds cits raksta savā laikā jutos piederīgi baznīcai un draudzē, iesaistījos kalpošanu alfas kursos draudzes dzīvē, man tas bija ļoti saistoši. Tad manā dzīvē viss krasi un radikāli mainījās, ticība Dievam izauga, bet cilvēkiem nē. Tad arī lūk, attiecības ar citiem cilvēkiem var likt vilties kādreiz, tāda pieredze arī var būt. Paldies par to. Un jā, tad tiekamies ar priesteri Paulu atkal nākamu otrdien. Paldies. Un paldies visiem klausītājiem, kuri aktīvi iesaistījāties. Tad mums galu galā ir
13 klausītāji, kas jūtās piederīgi baznīcai un 4, kas nejūtās piederīgi. Paldies par visiem par šo aktīvo iesaistīšanos. Paldies, ka klausaties un ņemat līdzdalību. Tad atkal tiksimies katehēzē rīt, kad varēsim pārunāt vēl ar kādu grupu, kā viņi ir gājuši uz Aglonu un ko viņi ir pārdomājuši pa ceļam. Bet ar priesteri Paulu tiksimies otrdien un turpināsim gatavoties šai sinodei. Kā var zināt, ka visu, ko māca katoļu baznīca, ir patiesība? Vai konsekrātās personas drīkst dejot salsu? Vai tetovēties ir grēks? Kāpēc Bībelē ir iekļautas tieši šīs grāmatas un ne citas? Priestera katehēze. Meklē atbildes uz ticībai svarīgiem jautājumiem katru darba dienas rītu 9:00 ar atkārtojumu 11:00 vakarā.